Pašvaldības aģentūrā Ķekavas ambulancija dzīvotājiem iespējams saņem gan ģimenes ārstu, gan arī dažus speciālistu pakalpojumus. Tagad pašvaldība vēlas ambulanci pievienot sociālās aprūpes centram, kā arī izveidot jaunu aģentūru, kurā būtu apvienot Ķekavas novada pašvaldības sporta aģentūra un Baldonas sporta kompleks. Iedzīvotāji par plānoto reorganizāciju ir neizpratnē un savu neapmierinātību pauda piketā. Es esmu tikai par pārmaiņām. Tikai par to, kas notiek labāk, bet te notiek konkrēta manā skatījumā. Esosā sagraušana un tad redzēs, kas būs. Daudz no sanākušajiem ir aktīvi sporta nodarbību apmeklētāji vai treneri, kurus uztrauc sporta dzīves pieejamība pēc reorganizācijas. Nodarbojamies bowlingu, mēs nemaksājam. Mums ir ieplānota diena, bet tad var būt tā, ka pēkšņi izdomāt, ka mums ir jāmaksā, tad... Kad var neieplānot, gribās sportot, jā. Nekas nav skaidrs tiešām. Savukārt treneri bažījās, ka var izrādīties, ka nebūs, kas bērnus apmāca. Un jau uz doto brīdi izdomā gudrā Ķekavas doma par to, ka treneris vai fizkultūras skolotājs drīkst strādāt tikai vienu, jā? Ja, tas nozīmē, ka ja tas fizkultūras skolotājs, kurš visu dienu viņš strādā skolā un trenē bērnus, ja, tad viņam tiek liekts vakarā iet tās atkal tās savas zināšanas nodot tādiem bērniem vai jauniešiem, kuriem ir talants. Nemazāk neskaidru jautājumu ir par ambulances pievienošanu sociālās aprūpes centram. Līdz šim ārsts speciālisti bijuši darba ņēmēja aģentūrā un bāžas esot, ka mainot kārtību, ambulance var palikt bez speciālistiem. Daktari kā visur ir pirms vecīs vecumā, jā, ir kaut kāds, kas aizies, teiksim, ja būs reformas un nesapratīs, aizies pensijā, un vai būs vietā. Nav jau tā, ka te ļoti raujās speciālistu šo pusi, lai gan ir Ķekavā. Tas, kas ir pie šīs te lēmuma pieņemšanas absolūti nesaprotami, konsultācijas un jebkādas sarunas ar ārstiem, kas ir balsts visai veselības aprūpē pašvaldības līmenī, nav bijušas vispār. Arī plāna, kā tas darbosies, kā tas varētu darboties kopā, nav. Starp aptuveni 40 piketētājiem daudz ir kadreizēja novada vadītāji un pašreizēja opozīcijas deputāti. Tomēr viņi noliec, ka aģentūru reorganizācija varētu būt iemesls, lai kārtējo reizi sašūpotu vadības krēslu. Tikmēr pašreizējā domas vadība teica, ka arī bagātajā Ķekavai jādomā, kā dzīvot taupīgāk. Abi iestāžu apvienošanas aptuveni 100 tūkstoši eiro bišķi vairāk. Gan, jā. Un administīvē izdevumi, jā. Bet tas, priekš Ķekavas ir vērts, lai reorganizētu? Protams, ka tas ir vērts, jebkāda naudas summa, ko mēs ietaupām, ir svarīga. Sīkāks detaļas, kā iestādes darbosies pēc reorganizācijas, plašākai sabiedrībai nav pieejams, jo tas esot deputātu darba materiāls. Protams, ka šajā lēmuma projektā un pavadošajos dokumentos nav akadēmiski uzrakstīts visas nepieciešamās lietas, bet tas ir virziens, kurā dome strādās. Lēmums par iestāžu apvienošanu tiek skatīts šodienas domas sēdē, bet jaunajā veidolā pašvaldības aģentūrām paredzēts sākt darbu no nākamā gada janvāra. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.